Latvijas Banka otrdien 13. septembrī izlaiž 5 eiro sudraba kolekcijas monētu Nacionālais uzņēmējs. Latvijas uzņēmēja nopelniem veltītā monēta ir cieņas apliecinājums viņa ieguldījumam valsts ekonomiskās neatkarības stiprināšanā. Latvijas Banka ir pateicīga par sadarbību monētas tapšanā Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kamarai un Sija Arčers. Tāpēc, ja mēs iedziļināmies, kā valsts vispār var finansiāli pastāvēt un turēties kopā, ir vajadzīga nauda, kur tad tā nauda rodās, uzņēmējdarbības rezultātā. Līdz ar to faktiski uzņēmēji ir ļoti nozīmīga sastāvdaļa katras valsts pastāvēšanai, tā skaitā Latvijas pastāvēšanai un Latvijas tirdzniecības rūpniecības kamerai, kā lielākajai Latvijas uzņēmēju organizācijai, ir ļoti svarīgi, lai būtu pēc iespējas vairāk uzņēmēju un ir ļoti svarīgi līdz ar to uzņēmējus izcelt, cildināt arī sabiedrībai pateikt, kad viņi ir noderīgi, svarīgi. Mēs esam monētu arī iecerējuši, kā tādu galveno dāvanu un balvu izcilniekiem tiešām tuvāko gadu garumā, jo līdzīgas nav. Monētas grafiskā dizaina autors ir mākslinieks Paulis Liepa. Viņa ideja veidot monētas vienu pusi kā dimantu ar 25 dažādi apstrādātām skaldnēm, kas katra simbolizē uzņēmēja darbībai veltītos gadus, uzvarēja mākslinieku konkursā. Nu, tā kā tāds klikšķis galvā, ka tas viss kaut kā iet kopā, ka ir tie 25 gadi Latvijai, kas arī ir šādi, ir tādi tie gadi. Ir tumšāki, gaišāki, ir tā uzņēmēja darbība, kur arī ir dažādas jomas un virzieni, kur cilvēki pilnveido un strādā, ir tādi, kas atmirst, tādi, kas uzplaukst un nonāk līdz kaut kādam līmenim. Jo tas bija tāds vienkāršs variants. Tur arī tas spēks ir, ka tādās vienkāršās lietās. Attīstot ideju tālāk, pārmaiņas piedzīvoja monētas otra puse. Tajā sākotnē bija paredzēts attēlot svītru kodu, kurā būtu iekodēts viens vārds. Radās doma, ka vajag to vēstījumu, tomēr garāk, jo svītru kodā var iekodēt vienu vārdu, labi, ja, un arī viņi tad var līdz ar nagiem nolasīt, bet tad, ja ir tas QR kods, tad tur var tādu īsu teikumu, plus mīnus kaut kādu frāzi. Katrā ziņā šī koda novietošana uz monētas, tā lai tas būtu nolasāms, un monētas plastiskās versijas tapšana no ģipša bija mākslinieka Ivara Drūles ziņā. Pārsteigums arī, ka izdevās Ivaram Drūlim ar lietuviešu vīriem kopā novest to līdz uzvarai. Tieši to skaldņu principu, ka viņš ir, ka viņam vidū ir tas augstākais punkts, un tam viņš tiek it kā slīpēts uz leju. Bet tas man bija viens pārsteigums, ka viņš tiešām spīd un laistās tā kā dimants. Kā jau varējāt nojaust, monēta tapusi Lietuvas naudas kaltuvē, un tās maksimālā tirāža būs 3000 eksemplāru.